Barkavas siltumnīcās, kas ik gadu var lepoties ar vienu no pirmajām gurķu ražām, šobrīd aktīvi ir tomātu stādīšanas laiks. Spēkā saņēmušies un zied arī aprīļa sākumā stādītie gurķi. Taču, kā stāsta saimniece, šī sezona visnotaļ būs citādāka. Šo sezonu mēs sākam apmēram 3 nedēļas vēlāk nekā pagājušo gadu. Pagājušo gadu mēs kaut kur ap 14. aprīli jau 10. vācām gurķus, šogad diemžēl tikai uz 25. aprīli, pat uz lieldienām nebūs. Tāpat arī tomāti, ja bija uz maija beigām, tad šogad būs, nu, cerams, ka pirms jāņem sāksies tomātu raža. Iemesls tam visu resursu sadārdzinājums, kā rezultātā samazinātas tika arī gurķu stādīšanas platības. Samazinājam apmēram uz trešo daļu gurķu platību, jo gurķis prasa, nu, labu siltumu viņš prasa, labu kurināšanu, lai būtu, un tomātu platībā palielinājām šogad, gurķu platību samazinājām. Arī pie visa tā mēs tomēr ārkārtīgi taupam šķeldu, mēs ar šķeldu kurinam, un naktīs, ja vajadzētu tam gurķim turēt 16 grādus, mēs turam 14. Līdz ar to ražas pieaugums, protams, būs mazāks nekā tad, ja nodrošināt augšanai nepieciešamo temperatūru, taču šoreiz visu diktē izmaksas. Šķelde ir apmēram dubult dārgāka nekā bija pagājušajā gadā, minerāli mēsli 2-3 reizes ir dārgāki, un tagad arī ir jau atnākusi vēstule, ka arī ūdens paliek dārgāks. Nu, principā viss. Nu, algām mēs mēģinājām cilvēkiem kaut cik var, nu, paaugstināt nedaudz, bet, nu, tas ir baigo risku, jo tu nevari saprast, kā tu pārdosi, pa kādu cenu, vai tu varēsi nopelnīt vēl to naudu priekš visa. Un kā nu neja izdevumu listē, līdz ar iepriekš minēto vēl jāpiepluso saimnieciskie izdevumi, plēves, agrotīkli, rezerves daļas un transports. Nācies atteikties arī no diviem darbiniekiem, cenšoties visu maksimāli paveikt saviem spēkiem, laicīgi analizējot, plānojot un pārplānojot. Šoks tāds bija. Bet mums nebija, es uzskatu, tik traģiski kā tiem, kas jau strādā, un tad tev pēkšņi pasaka, vot ar rītdienu tev dubultā viss. Mēs tomēr to ziemu klausījāmies, jā, un viss tas nāca augšā, visas tās izmaksu sadārdzinājas. Jo pagājuši gadu es uzskatu laicīgi, jau platības samainījām gurķu, un arī visu to sezonas sākumu ārkārtīgi pārdomāti. Un tagad arī plānojam drusku tur tādu stādumā, jo vēl vienu šogad jāmēģina kaut kā viņa dabūt gatavu, jo tad vēl mēs samazināsim pašu kurināšanu uz kādu nedēļu un stādus varēsim, nu, diezgan labi paši sev saudzēt. Taču pašreiz aktuālākais jaunās ražas sagaidīšana, kas allaž saistās ar cerībām, ka audzētāju pūles atmaksāsies, tiesa satraukumu šogad radot vietējā produkta cena tirgū. Ļoti lieli uztraukumi ir par ieņēmumiem, tāpēc pēc šī gada cenām, ko es skatos lielveikalu tīklos, gurķis un tomāts ne par vienu centu nav dārgāks. Man ir liels izbrīns vispār par tādu sadārdzinājumu elektroenerģijas, gāzes, un kad var tik lēti tirgot to produkciju, es to nesaprotu. Katrā ziņā mēs savam produktam, nu, mēģināsim turēt to cenu, kas ir atbilstoši izmaksām. Mēģināsim, ja izdosies. Šis ir jau 30. Gads, kopš Silvija saimnieko Barkavas siltumnīcās. Bijuši grūtāki un vieglāki periodi, taču alaž nav zaudēts optimisms un ticība, ka ar darbu un latviešas pītību tiks pārvarētas jebkuras grūtības. Arī šī brīža. Atklāti sakot, nav variantu. Bija jāsāk šitā sezona, tāpēc, ka ir iegādāta sēkla. Un tāpat ir atbildība pret līdzcilvēkiem, ar ko mēs kopā strādājam, un kas strādā ar mums ne vienu gadu, kas strādā jau 5, 10 un 15 gadi. Tas arī daudz ko. Nu, nav tāda atpakaļ ceļa. Tev viss jau sagādāts, viss tev nopirkts jau tā, lai tu vari sēt, lai tu kokosi kubi, lai tu visu vari darīt. Nu, kā tu tagad nometīs visu nos. Nu, saku, šitas gads būs tāds vairāk tāds izšķirošs gads. Nu, nav jau galīgi tā jau nebūs. Es nedomāju, ka mēs nestrādāsim, lai cik tas sadārdzinājums būs. Nu, strādāsim, vasara sapritē strādāsim. Kaut cik mēs piekurināsim, agri produkcija būs, kaut vai tādam nelielam savam tirgu mēs varēsim apgādāt. Nu, par lielākām platībām tad, nu, nekurināsim. Nebūs tā pieauguma, nu, dzīvi būsim. Dzīvi būsim. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RedTV.